Re, viss ēters ir te! Sakoties karam Ukrainā, Putina režīms pastiprinājis represijas pret Krievijas sabiedrību. Līdz ar to daudzi Krievijas iedzīvotāji, toskaita tur dzīvojošie Latvijas pilsoņi, pamet Krieviju. Sakoties karam dzimtenē atgriezies arī radio DJs Aleks Dubas. Latvijā Dubas vēlas izmantot savu uzkrāto popularitāti, lai īstenotu sabiedrības integrāciju. Ar viņu sarunājās Ilja Kozins. Kā un kad tu uzzināji par karu? Я люблю долго поспать. И моя жена встаёт рано. Man patīk ilgi pagulēt, taču mana sieva mostas agri. Viņa auklējas ar dēlu, gatavo viņu bērnu dārsam. Un kaut kā viņa apgūlās man blakus, pagulēja ar mani. Pēc tam viņa man stāstīja. Es negribēju tevi modināt, jo es jau visu biju izlasījusi. Es jau ieraudzīju visas tās šausmas, un es iztēlojos tavu reakciju. Un tad viņa saka, klau, pamodies, ja? Kafiju padzēri? Brīnišķīgi. Burvīgs rīts. Tad saka, es nezināju, kā tev lai pasaka. Piedod, bet ir sācies karš. Ko tu runā? Karš? Kāds karš? Jā. Cik ātri tu izlēmi aizbraukt no Krievijas? Praktiski izlēmu uzreiz, taču tehniski aizbraucu pēc divām dienām. Manai kolēģi Aļonai, tu jau pastāstīji, ar ko plāno šeit nodarboties. Un man ļoti imponē šī ideja par jauno integrāciju. Kas tas ir un ko tu plāno darīt? Es sapratu, ka tieši tagad šī kara laikā parādījās acīmredzams pieprasījums pēc jaunas un īstas krieviski runājošās un latviski runājošās sabiedrības daļas integrācijas. Pēc tās integrācijas, kas iepriekš notika vien formāli. Tagad tiešām ir laiks saliedēties un īstenot īstu integrāciju. Man ir vēlme to darīt. Mums tiešām ir jāstrādā sabiedrības labā, lai tur būtu diskusijas, lai tur sarunātos, lai skaidrotu, kāpēc Maija Tabaka ir laba gleznotāja, bet Imants Ziedonis brīnišķīgs dzejnieks. Kāpēc ir jāskatās Alja Hermaņa izrādes vai arī jāklausās prāta vētra? Un tajā pat laikā no otras puses, kāpēc ir jāiet Krievu drāmas teātrī? Mums ir jāsāk sarunāties vienam ar otru. Ar to es arī gribu nodarboties. Ko tu domā par Marinas Ovsjanikovas rīcību? Tā ir pirmā kanāla redaktora, kura parādījās ētrā ar pretkaru plakātu aiz Andrejevas. Protams, viņa ir liels malacis. Personīgi es viņu nepazīstu. Es pazīstu tieši kaķu Andrejevu. Nu, viņa ir mūmija. Pēc tam viņa lielajās saka, skatieties, kāda man savaldība, jo es nodarbojos ar jogu. Nu, viņa diez vai mainīs pārliecību, taču Marina, protams, tas bija neticams solis, malacis, drosminīts. Es nevaru ielīst katra cilvēka galvā, taču es domāju, ka Solovjovs, piemēram, ļoti labi saprot, ka viņš ir propagandists. Un viņam ir pilnīgi citas vērtības, par ko liecina viņa izklaidīgais dzīvesveids Itālijā. Es viņu nedaudz pazīstu, mēs kopā strādājām kādus 4 gadus vienā radiostacijā. Viņš vadīja rīta programmu otrdienās, trešdienās un ceturtdienās, bet es pirmdienās un piekdienās. Protams, tas ir cilvēks, kurš skaidri saprot, ko viņš dara, bet laikam jau ir tādi, kuri patiesi tic kaut kādai krievu pasaulē. Vai var mainīt to cilvēku pārliecību, kam 10-12 gadus skalo smadzenes, ka visa pasaule ir pret Krieviju un ka Krievija visus atbrīvo? Esmu pārliecināts, ka var. Ne jau velti tās sankcijas. Ja tu saproti, ka 141 valsts tev ir pateikusi ANO, ka tu esi agresors, un tikai 4 ir pateikušas, ka ir par tevi, ja Arnolds Švarcenegers, Romas pāvests vai Ilons Masks tev personīgi saka, klau, tev nav taisnība, tad laikam jau kaut kas nav īsti kārtībā. Kas ir tavā pusē? Lavrovs, Šoigu, Peskovs, Putins? Izeja ir sarunas. Saruna biedrs var kliegt, zīmēt Z-burtu. Vienkārši klausīties un piedāvāt pretargumentus. Tikai tā, tikai sarunas.